Nīla Ušakova un to ierosināja, ka Rīgā sabiedriskais transports deklarētajiem iedzīvotājiem būs lētāks nekā nedeklarētajiem. Respektīvi, ka doma tādā veidā cer, ka vairāk iedzīvotāji deklarēsies pilsētā, līdz ar to nodokļi būs pilsētāji. Vai Ventspils nav uztvēruši tādu iespēju, bet vai mums arī tā problēma nav aktuāla? Atklāt sakot, es īsti nesaprotu, kā var izkontrolēt, kurš pasažieris ir deklarējies, kurš nav. Agrāk bija tas iespiedums pasē. Tagad tā deklarāciju, deklarēties dzīves vietā, var internetā. Nu, jūs varat pirms iekāpšanas tramvajā deklarēties, un pēc izkāpšanas kā tramvajā, nu, iekāpšanas ir deklarēties Rīgā, un pēc iekāpšanas deklarēties Ventspilī. Tā nav absolūti nekāda problēma. Es saprotu to ideju, jo pat ideja ir pilnīgi saprotama, ka jo tie, kas ir deklarējušies attiecīgajā apdzīvotajā vietā, Rīgā vai Ventspilī, tad iedzīvot ienāk nodoklis, tiek attiecināts uz doto pilsētu, uz dotās pilsētas budžetu, kas, protams, ir būtiski, jā. Bet kā praksē to var izdarīt, es to godīgi sakot, nestādos priekšā. Ja būtu pieraksts, kā padomju laikā, kad bija zīmoks pasē, un vajadzēja, lai mainītu, deklarētu, ne deklarētu, bet pierakstu vietu, vajadzēja uz pasu galdu un attiecīgi tur zīmoks cits jāiespiež. Un tad tur vajadzēja dzīves, nu, tad bija sarežģītā lieta, tas nebija tā. Tiem braukšanas tramvaju to nevar izdarīt, lūk, bet, nu, tie laiki sen pagājuši. Tā kā es to ideju, kad veicinātu, lai deklarēs kā dzīves vietu Rīgu, es viņu saprotu no pašvaldības vadītāja, bet kā to praktiski izdarīt, atklāt sakot, es nevisai saprotu. Nu, varbūt tur drīzāk kādi citi mehānismi varētu būt, kā to varētu veicināt, nevis sabiedriskais transports, bet, nu, kādi, es nezinu, citi pakalpojumi, citas. Es saku, nu kā, ja šādam, ja, tad tas, ka cilvēks ir deklarējies, teiksim, konkrēti apdzīvotā vietā, tam līdzi nāk viņa iedzīvot ienākuma nodoklis. Skaidrs, ka ļoti daudz cilvēku dzīvo pie Rīgā, nu tas ir, teiksim, vienā 100 km rādiusā, bet strādā Rīgā, nopelna Rīgā, bet dzīvo ārpus Rīgas. Un loģiski, ka tas nodoklis tiek saņemts tur, kur viņi dzīvo. Līdz ar to visbagātākās pašvaldības ir pie Rīgas pašvaldības. Turpat vēl trakāk ir, tur ir situācija tāda, kad tur bez jēgas un saprāta palielinās, attīstās individuālo un maz dzīvokļu māju būvniecība, radikāli pieaug iedzīvotājs skaits, bet ielas netiek būvētas, ūdens nav, kanalizācija nav, bērndārs nav, skolas nav, un tā. Un pie tam viņi saņem to faktiski naudu, ko nopelna cilvēka Rīgā. Tā neapšaubāmi ir problēma. Nu, viss pašvaldīs par to domā, kā to risināt. Jā. Mēs jau saprotam, ka Ventspils rajona cilvēki, kur viņi strādā lielākā daļa? Ventspilī, jā. Nu, bet bez Ventspils rajona mēs arī. Nu. Rīgā esot 100 000 nedeklarējušies iedzīvotāji. Tas diezgan liels skaits. Nē, tas to nav nemazāko šaubu. Par to nav nemazāko šaubu, tā ir neapšaubāma problēma. Ja? Neapšaubāma problēma. Arī priekšvienspils tā ir problēma. Nu, piemēram, jaunajās ražotnēs, Valklāja Ventspilī, cik es interesējos, 25% cilvēki nav Ventspilnieki, Ventspils pilsētas iedzīvotāji. Un pie tam viņi pat nav Ventspils rajona, jo tie ir nodarbināti. Ventspils rajona iedzīvotāji nodarbināti, izņemot tos, kas dzer. Bet tad ir tur Kuldīga, Talsi, nu tādā arī tādā lokā. Nu, es domāju, ka svarīgi radīt tādus dzīves apstākļus, lai nebūtu izdevīgi braukāt. Nu, mūsu politika virzīt uz to, lai tas, kas strādā Ventspilī, viņam nav izdevīgi braukāt. Nu, ko nozīmē? Tad viņam nav izdevīgi. Pirms, viņam ir
viņš dzīvo, lai viņam būtu interesi dzīvot Ventspilī, kur tu ir bērndārs, pašvaldības, ne privātais, kur tu ir laba skola, kur tu ir dažādas interešu izglītības aktivitātes, mākslas skola, mūzikas skola, sporta skola, hokeja klubs un tā tālāk un tā tālāk. Kur blakus ir brīvo laiku, kur pavadīt, jā. Var cikot, nu, lai ģimenei būtu izdevīgi dzīvot dotajā pilsētā, un tas viņai rada lielāku komfortu nekā dzīvot ārpusē. Nu, piemēram, ja jūs dzīvojat, nezinu, Popē, nu, tad salīdziniet iespēju bērnam ģimenei Popē un Ventspilī. Tas ir nesalīdzināmas lietas. Lai jūs vidusskolas tur nav, nu, labi, pamatskolī, bet vidusskolas tā nav, ja? Nu, interešu izglītība, nu, ko Popē var piedāvāt uz tā fona, ko Ventspils piedāvā. Nesalīdzināmas lietas. Pie tam tas ir dzīves iet. Es dzīvoju Rīgā, nu, tas nebija tagad, tas bija 1987. Gada, 88. Gada, es dzīvoju Rīgā ar visu ģimeni. Man bija kāreiz divi bērni, tātad vecumā bija puikam bija 13, meitai bija 12 gadi. Nu, tas ir šausmas, tas ir vājprāts. Skola, kas mums bija, nu, tā, tajā tūmā. Tas bija vājprāts, tur pusskolotai nebija. Lai nokļūtu uz kaut kādu pulciņu sporta, tad tā ir vesels notikums. Ja? Tas ir neiedomā. Ja? Tas ir šausmas. Uz tā fona, kā ir Ventspilī, tas, ka mēs man atgriezās uz Ventspilu, tad mēs no, dziļi nopūtāmies. Paldies Dievam, prom no tās trakās Rīgas. Rīga ir labi apbraucot. Tur ir vairāki japāņu restorāni. Labi. Maskavā labāki. Tur ir ķīniešu restorāni, tādi viduēji. Londonā man daži patīk labāk. Nu, Rīga mazpilsēta. Vajag atpūsties ārpus Rīgas. Labi.